Labdien! Man sauc Ieva Bērziņa un es strādāju Rīgas mežos. Un ikdienā strādājot, apkopojot Rīgas un pierīgas zaļo zonu, mēs visu laiku uzdodam vienu un to pašu jautājumu. Vai var pārdot svaigu gaisu? Tātad mēs ikdienā domājam par ekosistēmu pakalpojumu izsoli. Un par šo mēs aicinām runāt un diskutēt arī šodien sarunu festivālā Lampa. Bet kas ir mūsu sarunu biedri? Protams, jūs visi, jo mēs aicināsim arī jums izteikt savu viedokli, gan tie, kas esat klāt šeit mūsu skatuvē uzdipsnī, gan arī tie, kas klausās mājās, varbūt darba vietā, varbūt kaut kur citur ceļā uz Lampu, šo te mūsu sarunu. Ar mums kopā šodien ir Anita Skudra, Rīgas meži valdes priekšsēdētāja. Jā. Tā turpiniet. Tātad Dace Helmane, korporatīvās ilgspējas un atbildības institūta vadītāja. Tagad smagais gals mums. Mārtiņš Sils, moto piedzīvojumu klubs Apasaule, dibinātājs un vadītājs. Un vieglais gals, Agnese Zelteņa, piedzīvojumu pasākumu organizētāja. Kā jau es teicu, sarunas laikā jums būs iespēja arī uzdot jautājumus, un mēs tā arī noskaidrosim, vai jūs un kādu svaigo gaisu jūs esat gatavi nopirkt. Bet sāksim vispirms Anita. Saki, nu, kāpēc Rīgas meži vispār pie tā ir aizdomājušies? Kāpēc mums ir jādomā par ekosistēmu pakalpojumiem, jo galu galā mums ir 63 tūkstoši hektāru meža Rīgā, pierīgā, Viļķenes pusē. Varbūt mums pietiek ar to, mums neko vairāk nevajag. Mums noteikti vajag, jo mēs esam uzņēmums, kas rūpējās par sabiedrības labsajūtu. Un ko tas nozīmē, tie nav tikai vārdi, bet mēs katrs zinām, cik svarīgi ir tie brīži, kad mēs varam ieiet mežā, izbaudīt īstu mežu, elpot svaigu gaisu, jā, iet pārgājienos, izbraukt ar velosipēdu vai arī ar motociklu un noteikti arī kā citādi atpūsties. Un mums tas bieži vien liekas pats par sevi saprotami. Bet Rīgas meži, ņemot vērā to, ka mūsu teritorijas, kā jau tiepriekš minēja, šie 63 tūkstoši hektāru patiesības atrodas 11 dažādās pašvaldībās. Tātad tie visi ir mūsu iedzīvotāji, mūsu cilvēki, kuriem ir katram sava vēlme, katram savs redzējums un katram savu vajadzību, un mums tas ir jāspēj sabalansēt. Rīgas mežiem ir kāda ekosistēma pakalpojuma jau šobrīd? Jā, mēs tos tā saucam. Tātad mūsu slavenākie ekosistēma pakalpojumi noteikti ir divas mototakas, kuras ir viena ir tātad pie 333 trases, otra ir tīreļmežniecības pusē. Mums noteikti visas mūsu laipas, takas, kas iet caur mežiem, arī tās ir mūsu. Tie ir mūsu ekosistēma pakalpojumi. Un vēl ir tādi neapzināti ekosistēma pakalpojumi, par kuriem mēs saprotam, ka tie ir, bet mēs nevienu no tiem neesam monitorizējuši. Nu, piemēram, mēs bieži vien saņemām lūgumus atļaut mūsu mežos izbraukt ar džipiem kaut kāds noteikts vietas. Mēs tās atļaujas sniedzam, bet ir jautājums par to, vai mums par to kaut kas nepienākas. Un mums tas ir domāts ne tikai Rīgas mežiem, bet sabiedrībai kopumā, jo mēs kā kapitāla sabiedrība tomēr ar savu peļņu radām pēc tam pievienoto vērtību dažādu rekreācijas objektu izskatā, kā rezultātā tas tiek atdots atpakaļ sabiedrībai. Tāpēc šis ir tāds ļoti duāls jautājums. Jā, mēs sāksim ar uzņēmējdarbību un sāksim ar uzņēmumiem. Tāpēc, Dace, jautājums tev ir, kā tu šobrīd raksturo uzņēmējdarbību vidi, vai viņi ir gatavi ekosistēmu pakalpojumiem, varbūt kādiem, varbūt kādi labākie piemēri, varbūt ir arī kāda zaļmaldināšana? Pirmkārt, protams, uzņēmumi ir ļoti dažādi. Tas ir jāsaprot arī runājot par ilgtspēju un vispār par atbildību. Ja runājam par ekosistēmu pakalpojumiem, tad manuprāt un šo pieredzi esmu guvusi ikdienā strādājot ar dažādām organizācijām, lielākā daļa visticamāk, ja jūs tagad jautātu, kas vispār ir ekosistēma pakalpojumi, visticamāk nevarētu
atbildēt, ko tas īsti nozīmē. Un vēl mazāk droši vien uzņēmumu spētu saprast, ko tas nozīmē konkrēti viņiem. Ja runājam vispār par vides un klimata tēmu, tad šobrīd noteikti uzmanības centrā ir klimata ietekmes vispirms apzināšana. Tas ir tas, kas visiem vai lielākai daļai īpaši lielo uzņēmumu šobrīd rūp. Un galvenokārt tas ir saistīts ar to, ka drīzumā visiem lieliem uzņēmumiem būs pienākums ziņot par savu klimata ietekmi. Bet tikpat svarīgs jautājums ir ietekme uz bioloģisko daudzveidību un tostarp arī uz ekosistēmu pakalpojumiem. Un es noteikti tagad neminēšu atsauces uz tiesību aktiem, jo droši vien piekdienas vakarā tas ir tas, ko vismazāk gribētos dzirdēt, bet tomēr ir jāsaka, ka jaunais Eiropas Savienības regulējums attiecībā uz ilgtspējas ziņošanu uzņēmumiem vismaz liek uzdot sev jautājumu, vai mēs ar savu darbību ietekmējam ekosistēmu pakalpojumus, vai šī ietekme ir pozitīva, negatīva, un ko vispār mēs šajā jomā daram. Un te ir jāsaka, ka lielākā daļa, līdz ko jautājums ir par biodaudzveidību un vispār par dabu, bieži vien neapzinās, ka tā ietekme ir saistīta ne tikai ar viņiem, bet ka tā ietekme var būt saistīta, tai skaitā arī ar uzņēmuma vērtības ķēdi, bet par to mēs noteikti vēl runāsim. Tā kā jā, ja jautājums bija par ekosistēmu pakalpojumiem, tad es domāju, ka šobrīd retais uzņēmums, ja vien tas nav meža nozares uzņēmums, tad lielākā daļa par to vēl tikai sāk domāt. Aneta, vai Rīgas meži izjūt, ka uzņēmums sāk domāt par ekosistēmu pakalpojumiem, vai tas ir tā, ka taustās tikai, paprasa, kas tas tāds ir, vai tomēr uzņēmums jau ir gatavs un arī, ja ir pieprasījums, tai ir piedāvājums, vai tad ir tāds pieprasījums? Pieprasījums ir. Uzņēmums noteikti domā, ka ir gatavs, bet vēl daudz darba darām. Pieprasījums ir nemonitarizēts. Tātad sabiedrība ir pilnīgi pārliecināta, ka no visādas rekreācijas iespējas mums ir jāsniedz un jānodrošina. Tā kā mēs esam sabiedrībai kalpojuši uzņēmums, mēs tam pilnībā piekrītam un mums ir ļoti daudz un dažādi nefinanšu mērķi, kas ir saistīti ar šīs te vides nodrošināšanu. Arī tad, kad mēs veicam meža kopšanas darbus, tad vienmēr mēs runājam ar sabiedrību un jautājam, kādu viņi gribētu to meža apkārtni redzēt pēc tam. Un parasti ir arī jautājums par kādu taciņu, kādu soliņu, un tad mēs arī, protams, izdarām to, ko sabiedrība vēlas. Bet jautājums jau ir dziļāks, un tas jau nav tikai par taciņu un soliņu. Patiesais jautājums jau ir par to, vai mums kā meža īpašniekam sniedzot šo ekosistēmu pakalpojumu, vai mums ir arī kādas tiesības, uz cenas noteikšanu par šo pakalpojumu vai iespējams uz kādiem nodokļu atvieglojumiem. Un mēs zinām, mēs tikko šeit lampā var satikt ļoti daudz un dažādas cilvēkus un satikām arī ekonomikas ministrijas vienu no atbildīgajām darbiniecēm. Un viņi saka, ka ekosistēma pakalpojumi joprojām ir tāds melnais zirdziņš un pārsvarā par to tādā vidē, kas ir ārpus, tieksim, tā meža nozares, nemaz negrib sarunāties, jo nav izpratnes par to, kas tas ir un ko tas nozīmē. Bet ja mēs runātu tādā vienkāršā valodā, tad viss tas, ko mēs ņemam no dabas, tas ir ekosistēma pakalpojums. Tāpat laikā mums jānodrošina arī bioloģiskās daudzveidības vajadzības, jānodrošina meža vajadzības. Un man, es nezinu, vai mūsu Rīgas mežzinis šodien ir, laikam nav, viņa teiktais man visvairāk ir iespaidojis, kurš saka, es kā Rīgas mežzinis, kas atbild par Rīgas teritoriju, daru visu to, ko man liek par pienākumu uzņēmums, tātad kalpot sabiedrībai un izzināt un darīt visu, lai būtu apmierināts sabiedrības vēlmes. Bet es kā mežsargs, pēc izglītības un pārliecības, man ir duāls jautājums par to, vai tai mūsu sabiedrībai tomēr viss pienākas, vai kaut kas nav jāpatur arī meža vajadzībām. Nu tā. Iespējams, ka vēl joprojām kādam ir šaubas, kas ir ekosistēma pakalpojumi, tāpēc gribēju arī palaist pirmos slaido jautājumus, lai jūs
kā teikt, vairāk informētu, izglītotu arī par to. Tātad mēs tajā ekrānos redzam QR kodu, lūgums to noskanēt, un tad jūs redzēsiet pirmo mūsu jautājumu. Un pirmais ir tieši par to, kādas aktivitātes uzņēmumiem ir jāizteno, lai kompensētu CO2 atstāto pēdu. Un atbilžu varianti, vai jūs redzat to arī? Vēl mēs turpinām skanēt QR kodu. Un tātad, kādas aktivitātes uzņēmumiem ir jāizteno? Un šeit ir piemēri. Tātad, nu jūs sākat saprast, kādi tad ir ekosistēma pakalpojumi. Jaunas mežaudas veidošana un citas talkas. Ja kas, Rīgas mežiem ir jauna mežaudžu veidošanas talkas. Rekreācija taku izveidošana, piemēram, ar uzņēmumu logo. Purva atjaunošana, nu šāds pakalpojums, mēs par to vēl domājam, dabas daudzveidības saglabāšana un atjaunošana. Tātad mēs gaidām visus jūsu atbildes uz šiem jautājumiem, bet tikmēr mēs turpinam. Un mēs gribētu iesaistīt šajā brīdī arī Mārtiņu un Agnesu jautājumā. Kā jūs domājat, jūs jau arī esat saistīti ar uzņēmumiem, strādājat, vai jūsu uzņēmumi, piemēram, būtu gatavi kādām no šīm te CO2 atstāto pēdu dzēšanas talkām vai kādiem citiem ekosistēmu pakalpojumiem? Mūsu uzņēmumu. Es domāju, ka jā, un mēs arī esam piedalījušies dažādās talkās gan upju atjaunošanas, gan upju teču atjaunošanas un dambju jaukšanas, purva atjaunošanā mēs neesam piedalījušies. Manuprāt, tas būtu ļoti interesanti, turklāt arī izglītojoši. Jā. Mārtiņ? Es šeit gan esmu kā indivīds, nevis kā uzņēmums. Mani uzņēmumi darbojas... Bet viedoklis taču ir. Mani uzņēmumi darbojas citās sfērās, bet kā indivīds, arī starp citu no mūsu draugu kopām klubiem, mēs esam piedalījušies gan talkās, gan šur tur palīdzējuši ar stādīšanas pasākumiem, ar vēl šo to. Bet, nu jā, nu, kas īsti ir tie ekosistēmas pakalpojumi, par to es ceru, mēs vēl padiskutēsim. Es te sēžu skatos un man nav līdz galam skaidrs, teikšu godīgi. Tieši kas tev nav skaidrs, Mārtiņ? Mēs te esam cilvēki sanākuši, kas tev var sniegt atbildes uz šiem jautājumiem. Šķiet saprotu, kas ir meša kā ekosistēma. Nu, bieži esmu mežā, man tur ļoti patīk. Vai mežs man sniegs kādu pakalpojumu, vai mēs runājam par to, ka kādi, kas uzņēmumos, jūsu uzņēmumā, Rīgas mežos vai blakus uzņēmumos veidos kaut kādas labākus servisus, nu, laikam par to šeit ir runa. Bet ne jau, ka mežs man pats sniegs pakalpojumu. Vai man būs par to jāmaksā kādreiz, ja es gribēšu vienkārši ieiet mežā? Tas ir tas mans tāds slidnais jautājums, ko es šeit gribētu teikt, kad... Anita, vai būs jāmaksā, vai Dace gribēja kaut ko? Nē, es vairāk gribēju teikt tieši par uzņēmumiem un uzņēmumu iesaisti gan šajās, gan daudzās citās aktivitātēs. Arī tu pieminēji zaļmaldināšanu. Tas, kas man rada bažas un droši vien ne tikai man, ka, protams, uzņēmumi jau šobrīd iesaistās dažādās aktivitātēs. Tīra upes, veido varbūt pastaigu takas, veido vai vismaz atbalsta finansiāli dažādu atpūtas vietu izveidi, lai sekmētu rekreācijas iespējas, bet tā mana galvenā baža ir, vai tas nenotiek, vai cik pamatoti tas ir, cik lielā mērā tas ir patiešām sasaistīts ar uzņēmuma biznesu un tādu tiešu ietekmi uz vidi, lai nebūtu situācija, ka uzņēmums savā darbībā vai vērtības ķēdē nodara milzīgu kaitējumu videi, nezinu, rada atkritumus vai lielu emisiju daudzumu vai vienkārši piesārņo. Un to savā ziņā mēģina kompensēt caur dažādām aktivitātēm, kas nemazina to patieso ietekmi. Tā kā tas droši vien ir tas, kas ikvienam uzņēmumam ir jāpatur prātā, nu patiesībā arī mums kā indivīdiem, es domāju, ka nav lielas atšķirības, tikai mērogs atšķirās. Cik lielā mērā mēs vispirms esam mazinājuši savu negatīvo ietekmi un tad, nu līdzīgi varētu ilgi paralēlis ar lielo talku. Mēs piedalāmies lielajā talkā, bet jautājums, cik daudz atkritumu mēs radam līdz lielai talkai, varbūt pat nenomatot vai neatstājot šos atkritumus vidē, bet vienkārši ikdienā. Nu labi, vispirms atbildēsim, nu tā nosacīt atbildēsim uz Mārtiņa jautājumu.
Mārtiņ, es gribu teikt, ka tu esi diezgan iedomīgs. Ja tu uzskati, ka tu drīkst iet mežā, un mežām tev par to nekas nav jādod pretī, nu tādā izpratnē. Un nu, tas ir tāds izaicinošs, man atbild atkal. Un es to domāju tā, ka jā, iespējams, ka tev kādreiz būs jāmaksā par iešanu mežā. Un tas ir tikai tāpēc, ka tā meža apsaimniekotājiem, lai viņš varētu radīt gan tās bioloģiskās daudzveidības apstākļus un nodrošināt to, lai mēs pēc iespējas ilgāk un vairāk varētu doties mežā un baudīt visas tās labās lietas, lai mēs nenodarbotos ar to mežsaimniecību ļoti klasiskajā izpratnē, ka nozāģējam, iestādam, vai tam audzējam, tad atkal nozāģējam, bet tomēr domājam par bioloģisko daudzveidību, tad ir pilnīgi loģiski, ka mēs atsakoties no šīs klasiskās mežsaimniecības, tātad izzāģējot mazāk mežu, mums ir jāsaprot, kādā veidā mēs varēsim nodrošināt sabiedrībai visas tās gaidas un vajadzības, un tam ir vajadzīgs finansējums. Un tad, kad mēs aizbraucam, tas ir arī mans mīļākais piemērs, kad mēs braucam uz Sloveniju, piemēram, pastaigāt pa visām takām, mums tas vispār ir normāli samaksāt ar to pastaigu nodokli. Un tas mums liekas pats par sevi saprotams. Bet vai mums tas ir saprotams un pats par sevi pieņemams šeit Latvijā? Mēs tam neesam gatavi, to jo mēs saprotam. Viens no mūsu tādiem dombiedriem, Latvijas Bankas viceprezidents ilgspējas jautājumos Kušnerkungs, viņš saka tā, nu, ka vienreiz Rīgas doma kā kapitāldei turētājs varētu nomierināties un negaidīt no uzņēmuma dividendes, bet likt mums kā kapitāls sabiedrībai pilnīgi visu peļņu atdot atpakaļ dabai, radot šīs pievienotās vērtības. Bet nu re, mums ir jābūt gan vienā pusē, gan otrā pusē. Un tāpēc ir jāsaprot, vai šie ekosistēma pakalpojumi, kas mums pašiem liekas pats par sevi saprotam lieta, nu arī medības, piemēram, ir ekosistēma pakalpojums. Tas ir ekosistēma pakalpojums, to mums dod mešs. Nu, mēs esam latvieši, mēs zinām, medību kolektīvi ir ārkārtīgi populāra lieta. Un vēl noteikti atšķirās tas viedoklis, par to mēs esam uzņēmums, kas kalpo sabiedrībai, kas ir sabiedrības īpašums. Noteikti privātajam meža īpašniekam ir pilnīgi cits skatījums uz to, ka mēs vienkārši ejam mežā. Es domāju, ka Dace, tev ir. Jā, es tieši klausoties Mārtiņu, man arī bija līdzīgas emocijas, jo kā privātam meža īpašniekam arī mums ģimenē ir regulāras diskusijas par to, vai vajadzētu ļaut tādu brīvu piekļuvi mežam, kur cilvēki regulāri atstāja lielgabarīta atkritumus, bīstamos atkritumus, nezinu, motociklisti arī izbraukā, un tā diskusija ir nepārtraukta. Varbūt vienkāršāk būtu to visu ierobežot, cilvēkus nelaist, jo ir jau mums pašiem patīk izmantot mežu pastaigām, un ir prieks, ja kādam vēl tas sagādā prieku, bet tas jautājums paliek, kā sekmē to, lai sabiedrība vai šie ekosistēma pakalpojumi lietotāji arī uzņemtos kaut kādu atbildību. Tagad ir laiks paskatīties, ko tu domā uz sabiedrību par ekosistēmu pakalpojumiem, kas tiek piedāvāt uzņēmējiem. Tātad pirmajā vietā, man liekas, diezgan loģiski ir jaunas mežaudas veidošanas talkas, jo patiesībā par to visvairāk ir runāts, un arī mēs esam piedāvājuši, un arī uzņēmumu no mums saņem šo te pakalpojumu, un arī par to maksā. Kā Anita teica, tas vēl pagaidām nav monitorizēts, bet tāpat ilgtermiņā jau uzņēmējiem būs gan interese, gan arī vajadzība, gan vēlme. Prieks, ka otrā vietā ir dabas daudzveidības saglabāšana un atjaunošana, jo likās jau, ka sabiedrība varbūt domā, ka tas pats par sevi saprotams, ka tam tā ir jābūt, un tas tā vienmēr būs, ka mēs atvērsim logu, un priekšā būs zaļa zāle, skaists priežu mešs un ogulāji, un tas nemainīgi gadu gadiem. Ja kaut kas notiek, tad kā? Kāpēc tas tā notika? Trešajā vietā šajos pakalpojumos piedāvātajos ir purva atjaunošana, un tas arī ir interesanti. Jo visticamāk tas rāda, ka sabiedrībai ir informācija, un viņi zina, ka ilgtermiņā jā, šāds pakalpojums varētu būt. Par rekreācijas takām es esmu daudz runājis. Anita, varbūt pastāsti, ko mēs domājam par rekreācijas takām kā tādām?
Nu, tas ir tavs mīļākais jautājums. Nē, nu, rekreācijas takas ir, protams, mums, kā Rīgas mežiem, gribētos, ka tās takas ir dažādas. Ka tās vienas takas ir tiem īstajiem, tiem, nu, tiem dabīgajiem, tiem dabiskā meklētājiem, kur ir nu, bišķiņ tādi nu, apstākļi, kur ir jāiespringst, lai pa to taku izietu, lai tur arī piedzīvojums ir, lai tur ir nu, tā bišķi saskrāpētas ciskas un nedaudz varbūt nu, ir jāpacīnās, lai ar to taku izietu, un tad ir viens gandarījums. Tad tā otrs veici tādam parastam taku gājējiem, nu, kurš labprāt ar bērniem izskrien pa mežu un gūst gandarījumu un ar taka ir domāta gan braucējiem, gan gājējiem dažādos veidos. Un tad tas trešais veids ir nu, tām cacām. Nu, kā tad tām cacām tajā mežā nokļūt? Nu, arī cacām jānokļūst ir mežā ar augstpapēžu zābakiem un jābauda tas pasākums. Tā kā nu, tā mūsu doma ir, ka būtu jābūt visām pieejamām formām, lai visi cilvēki var izbaudīt. Bet es tomēr gribētu runāt nevis par takām, bet par purva atjaunošanu pavisam nedaudz, jo, ja mēs runājam no tāda CO2 emisiju radīšanas, tad, protams, Rīgas meži ir apskatījuši savas emisijas un saprot, kura ir tā vieta, no kurā mēs visvairāk radām to CO2. Un tātad tas nav mežstrāde, jo mēs salīdzinoši tiešām maz ar šo nodarbojamies, bet lielākais 80% no visām mūsu emisijām rada šie degradētās purvu teritorijas, jo Rīgas mežiem pieder 7000 hektāru purvu teritorijas, no kurām apmēram puse ir degradētas, tātad iepriekš izstrādātas un atstātas. Un tā kā patiesībā mēs tikai visi esam iedomājušies, ka vislabākais veids, kā piesaistīt CO2 un radīt nu, tādus labākus apstākļus mums kopumā ir jaunas mežaudzes veidošanas, bet purvs ir tas, kas dotu mums lielāko iegūmu visiem kopā, bet tas arī ir, protams, ļoti dārgs pasākums. Par to vēl nav skaidru vienprātīgu metožu, kura tad ir tā vislabākā un pieejamākā, un kura dos to vislabāko rezultātu, tā kā tur daudz vēl darba ir priekšā, bet katrā ziņā mēs, kā uzņēmums, esam apzinājuši tās savas vājās vietas un sliktās lietas, ko mēs daram, un protams, ļoti straujiem soļiem esam samazinājuši gan emisiju patēriņu nomainot autoparku, un arī esam iegādājušies tikai un vienīgi zaļu elektrību, tā kā ļoti daudz, kas tiek darīts, bet jāsaka, ka mums jau ir vieglāk, jo mēs esam tas uzņēmums, kas šīs emisijas salīdzinoši nerada, bet tomēr to visu pasākumu piesaist. Bet jā, jebkurā gadījumā mēs esam sabiedrības spoguls, mēs redzam pie sevis, nu, cik tā sabiedrība ir atšķirīga ar dažādām prasībām, ko no mums sagaida, un mums tas viss ir jāspēj dot, un lai mēs to spētu dot, mums ir jāpelna. Mārtiņ, tu esi dabā gājējs vai dabā braucējs? Ļoti dažādi arī dabā skrējējs. Aizvakar, piemēram, magnēti noskrēja tepat pie Rīgā. Un ļoti jauks, manuprāt, pakalpojums, ko cilvēki izveido mežā. Man patīk mežā iet dažādos veidos. Anits pieminētajā mežonīgajā veidā pārgājienos. Lūzuma punktu kopā kādreiz arī varbūt vai kā. Bet tā viena mana lieta ir, man patīk ļoti arī braukt ar motociklu. Esmu ceļojis daudz pasauli, un arī pa Latviju esmu diezgan daudz izbraucis, pat Latvijā arī savu taku izveidojis, savu, ja tā varētu teikt, motociklistiem rekreācijas taku. Bet tas ir tāds nekomerciāls un pilnīgi nu, tāds brīvi izpausmi. Esmu braucis, esmu redzējis, ka tur ir smuka un rāda citiem. Par to vai vajag šīs te, nu, arī, teiksim, rekreācijas taks, šīs divas pieminētās enduro taks, kas ir pierīgā, manuprāt, ir ļoti laba jūsu aktivitāte. Tā novirz mazliet tos saucamos mežonīgākos braucējus, kas ar maziem viegliem mocīšiem grib tā kārtīgi, nu, ja tā saka, pārdīties. Un tad tādas vietiņas, tādas poligons, ja gan močiem, gan varbūt ar jūsu pieminētajiem džipiem izveido kaut kur, tad ļoti liela ir iespēja, ka varbūt no citām vietām vairāk pulcēsies turien. Tur tādā sakārtotā takā, sakārtotā vidē, ja prasīt par to naudiņu, viss ir saprotams, man būtu saprotams, motociklistiem būtu saprotams,
par to, ja prasījis pa visiem mežiem, braucot kaut kur, nezinu, piebrauc pie meža un tev ieejas maks 1 eiro, katram mežam pa meža ceviņu braucot cauri, tas bija tas mans jautājums, kad es varbūt tā netik labi sapratu, vai visur turpmāk pieejot tev pie meža, aizjot pēc gailnīcas, uzreiz jau būs kaut kas jāsāk maksāt. Tas bija varbūt tā mana bišķiņ pārpratums par tēmu, par ko mēs šodien runājam. Nu, Mārtiņ, tu esi daudz braucis pa pasauli, mēs to zinām un redzam, bet tu esi kaut kur maksājis par enduro moto tā kādreiz, tās izmantošana, kādā tā, citā valstī? Tiešā veidā teikšu nē, nu es esmu piedalījies organizētos pasākumos, kas ir kaut kādas enduro sacensības vai kaut kāda tā ar pārbraucienu, tur jau es maksāju pasākumu organizatoram dalības maksā. Gan jau viņš kaut kā norēķinās ar īpašnieku vai kā, nu tādā veidā, bet tā, ka man būtu jāpiebrauc kaut kur un jāsāk maksāt. Mēs dzirdēju tagad pavisam nesen, pirms pusotras nedēļas mūsu moto listēs kaut kur čaļi bija braukši pa Norvēģiju, un tas bija tāds atklājums, ko sāk jau aicāt, kā tad darīt, braucam, ir kaut kāda barjera, bet viņai var mierīgi braukt garām. Kastīt nolikt jāmaksā un kameriņu priekšā, kurš tādu redzējis, kurš nav redzējis. Nu, tajās mūsu moto aprindās tas ir tāds arī bija tāds, varbūt pirmā reize, kad par to sāk runāt. Nu, es esmu daudz braucis tādu tiešu ieejas maksu mežā sastapis neesmu, kur es esmu sastapis dažādas ierobežojumus, kad nu, tiešām ierobežo un skaidri norāda, šeit braukt nedrīkst, nedrīkst braukt tā, nedrīkst braukt ar motociklu, bet kad, nu, dabas parki, protams, dabas parkos kaut kur, kad iebrauc tur ir maksas, tas ir skaidrs, jā. Tagad mēs šo jautājumu pajautāsim arī klātesošajiem, tātad nākamo slaido jautājumu lūdzu, vai ir jāmaksā par moto vai auto taku lietošanu mežā? Un šeit ir divi atbilžu vaļvarianti, jā vai nav jāmaksā, ir vai nav jāmaksā. Bet Mārtiņ, ja mēs runājam tālāk, vai tev ir svarīgas tās meža kvalitātes, kurā tu esi? Nu, zinām, ka ir vietas, kur par mežu noteikti var braukt, ir mūsu izveidotās takas, ir tavas tet maršruts. Vai tev ir svarīga tā ainava vide, ko tu redzi, vai tas ir sports? Nē, man tieši primāri tā meža vide ainava ir ļoti svarīga, un kā jau teicu, es ne tikai ar mocu braucu, es arī eju, man patīk iet pavisam, nu, pa takām vietām, bez takām mežā, un tad jau, ja godīgi, tad, ja skatāmies mežā vidi, to dabisko mežu, īsto mežu, tad tas lielākais pārnodrītājs parasti nav ne braucējis ar moci vai džipu, vai kājām gājis, parasti tas ir meža apsaimniekotājs. Brīžiem liekas izsaimniekotājs, tā gribas teikt, bet nu, daudz, starp citu arī motobraucēji bišķi cepās par to, ka mums kāds saka, ka mēs tur kādu risītu, kādu sūniņu, bet nu, tāpat ap stūri pastamies, kur tas Valmets brauc. Nu, tad tā vide ir, nu, man kā tādā mežonīgā dabā gājējam, nolikvidēt uz manu mūžu, uz atlikšo mūžu daļu. Gan, nu, protams, tur noteikti vajag stādīt atpakaļ, atstādīt atpakaļ, veidot pa jaunu mežu, bet, nu, būsim godīgi arī stādītais mežs, kad skatāmies arī paaugušos mežu, tad cieti tas strīpeņas, ja es redzu. Nu, tas vairs nav tas mežs, kur man kā tāda mežonītim patīk iet vai mežonīgākam gājējiem. Tā kā, nu, tie ļoti tādi divdomīgi jautājumi, ja motocikls uzgāzējot noteikti var paraut sūnu nost vai meža ceļā kādu pēdu atstāt džips daudz vairāk, jo ir daudz smagāks. Kājām gājējis, ja pavaidīsim 1000 skrējas, izskriet cauri, būs vairāk nekā 5 moči, droši vien nodarīs pāri, bet tas viss pazūd drīz. Un tas mežs šīs pēdas, manuprāt, aizvāk ātriciet, bet nu, tās savukārt tās saimniekošanas metodas brīžiem liekas varētu būt labāks. Anita, vai tiešām aizauga ātri cietās staciņas, kas, piemēram, bija pie 333 trases, kas bija izbraukātas arī ārpus mūsu izveidotās enduro mototakas? Nē, diemžēl visas pēdas paliek, arī tās, kas liekas salīdzinoši mazākas, viņas tomēr, protams, atstāja savu nospiedumu zemsedzē un dod Dievs mums vairāk tādus mežā gājējus un motobraucējus, kāds ir Mārtiņš un Mārtiņam līdzīgie, jo tomēr ir viena daļa cilvēka, kas caur it kā teikšanu, ka dodas mežā, patiesībā nu, brauc
nodarboties ar tādu, kā varbūt, teiksim, vandālismu vai savas stresa noņemšanu, nedomājot par to, nu, kādas sekas viņa darbība atstāja. Bet paldies, Mārtiņ, arī par to punktu, ka arī meža apsaimniekotājiem ir jāuzņemās sava atbildība un loma. Paldies, beidzot, arī to, kāds skaļi pasaka, jo līdz šim... Jāatzīst, Rīgas meži ir diezgan baltais zvirbuls meža nozarē. Mēs nebaidamies teikt, ka mēs domājam atšķirīgi, mēs nebaidamies darīt atšķirīgi, un mēs arī savai nozarē nebaidamies nu, rādīt to veidu, kā varbūt vajadzētu darīt citādāk. Un tas nav viegli, un arī tās meža tehnikas, nu, mums ir viens tāds ļoti spilgs piemērs. Tātad meža parks visiem asociējās ar nu, dziesmu svētkiem un lielo estrādu, bet patiesībā meža parks ir 350 hektāru meža, tātad Rīgas pilsētas teritorijā, Rīgas centrā, un tas ir mežs. Un tātad arī tur ir kādu reizi jāveic kopšana, un arī tur mēs pagājušajā rudenī veicām bīstamo papeļu izāģēšanu, jo viņas tiešām bija jau bīstamas cilvēkiem. Bet tā svarīgā ziņa ir, ko es vēlos teikt, ka mums bija ļoti, ļoti bail no šīs teritorijas, ko teiks iedzīvotāji, vai mēs spēsim ar iedzīvotājiem sarunāties un izskaidrot to, ko mēs tur darīsim. Un mēs arī esam iegādājušies tādu speciālu verķi. Mūsu vīri viņu sauc par dzelzs zirgu. Patiesība sakot, tas ir traktors, kuru velkam kā ķēru ar rokām. Un viņam ir tāds maziņš, tas manipulatoriņš virsū, ar kuru tad tos zarus un tos baļķēnus saliek. Un mēs ar tādu strādājām meža parkā. Un laikam tā ir tā mūsu vis tāda patīkamākā pieredze, ka mēs nedabūjām nevienu aizrādījumu. Ar to es vēlos teikt, ka Mārtiņ, tev ir pilnīga taisnība. Meža apsaimniekotājiem ir ļoti jādomā, kādā veidā apsaimnieko mežu, kādas tehnikas tiek izmantotas, un tas nekas, ka likumdošanā ir atļauts noteikti centimetrs dziļums risēm, cik ir atļauts pēc meža strādes palikt, tas nekas. Jautājums, vai mums ir jāsasniedz šis normatīvs, vai mēs varam kaut kā domāt par to, vai tas nebūtu citādāk. Bet es varu teikt, ka meža nozara tam noteikti nav gatava. Viens Anita pret Mārtiņu, tālāk. Es arī tālāk īsti piebildīt. Es arī pārstāvu, ja godīgi, meža īpašnieku. Pašam man ir mežs, es pārstāvu savā ģimenē, arī diezgan liels meža platības mums ir. Un tāpēc ir kaut kāds viedoklis, kā varētu saimniekot arī varbūt savādāk brīžiem nekā tā, kā mēs. Nu, pastāst. Šad un tad redzam tās pilnīgās kailsirdes. Nu, pastāst, lūdzu. Nu, varbūt ļoti ekonomiski izdevīgi bez kailsirdēm iztikt nevar. Pieļauj domu, ja tu strādāji masīvi, bet nu, mans sievstāvs, piemēram, strādā, pārtiek, dzīvo, praktiski pusciemats pārtiek no tā, kā viņš apsaimnieko savu mežu. Nu, tad tur ir ļoti tomēr, tai mežā es, mani bērni, mazbērni vēl ies un vienmēr ieraudzīs to pašu mežonīgo mežu, kur ir kāds izlases kārtā nocirpts koks un cilvēks spēj no tā pārtikt. Nu, es par apsaimniekošanu ir arī cits metodas, bet, protams, rūpnieciskas tās visticamāk nav. Ir. Mārtiņ, ir. Mēs ar tādām esam sākuši strādāt. Mēs to saucam par ainavu dizaina cirtēm. Un arī mēs mācamies, bet jā, tas mūsu uzstādījums ir, lai tas mešs visu laiku ir mešs. Un paņemt no tā meža attiecīgajā brīdī to, kas ir jāpaņem. Un tāpat laikā nodrošināt, lai tā vide paliek mežaina. Tā, vai ir jāmaksā par moto vai auto taku lietošanu? 76% Mārtiņ, un vispārēji arī saka, jā, 24% saka, ka nē. Bet, nu, protams, par motocikliem mežā mums teju katram ir viedoklis, un tad mums tas jautājums, kā no apsaimniekošanas puses, kā ar kādiem līdzekļiem, paņēmieniem tomēr panākt, lai motobraucēji mežā ir ar pietāti izturās pret dabu, dabas vērtībām, zina savu vietu, atrodas tajā vietā, kur viņi var atrasties, un precīzi zina, ka tomēr zemesēdz izbraukāt nedrīkst, un ir arī ugunsdrošības jautājumi. Ar kādiem paņēmieniem, Mārtiņ? Es pilnīgi piekrītu, ka ne visi motociklisti ir tie baltie un foršie, kas un pūkainie, kas neko nenodara pāri. Ir arī starp motociklistiem tie, kas brauc nesaprātīgi. Un te jau bija pirms tam arī
tā niansa, ko es braucu darīt vai eju darīt mežā. Es eju mežu baudīt, mežu satikt, sajust, un arī ar moci es aizbraucu, mierīgi, klusi aizbraucu, paskatos, bet ir tie, kas brauc uzsportot. Un tieši priekš tiem sportotājiem es redzu, ka tās ir tās takas, kas būtu vajadzīgas, ja viņas būtu vairāk, tad varbūt viņas uz turienu varētu vairāk savākt un dot viņiem to iespēju izbraukāties, jo tā ir forša sajūta braukt tā mežonīgi un uzgāzēt, bet un tās būtu tās vietas, kur tās takas tiešām jātaisa jo vairāk, jo labāk un par maksu, nu, ja tas var sadzīvot ar apkārtējo vidi, protams. Bet par tiem, kas negrib neko ievērot, ne jau kādus noteikumus un likumus, tad likumam jābūt ir bargam un jums, nu, vai kā saimniekam, vai mums valstī, taču ir arī policija, kurai, manuprāt, ir jācīnās ar šiem te huligāniem. Es teikšu vienā skaidrā vārdā, tie ir huligāni, kas mežā tāpat kā aizbrauc izgājuši būgružus vai atkritumus, vai ar moci sagādu un sabraukā rises tādas, kuras vairs neaizaug kāpās vai jebkurās citās vietās, tur, kur tas ir ārpus pieļaujumā, tā kā ar huligādiem. Citu metožu. Tātad kontrolējošā, jā? Dats nu, nevar ir mežs. Sodošā un kontrolējošā, jā, noteikti. Kā privāt, tu tiec ar privāt, viņiem garāk? Privāt, galā? Nē, nu, mēs netiekam, mums katru gadu mēs ieguldam savus līdzekļus, lai pēc tam savāktu, rīkojam lielās talkas ar ģimeni un draugiem, lai katru gadu rudenī savāktu visu to, kas tiek atstāts, sākot no matračiem, akumulatoriem un daudz kā cita, bet es domāju, tas, par ko es jūs klausoties arī domāju, kā motivēt tieši šos privātos mežu īpašniekus, jo uzņēmumi, nu, kaut vai rūpējoties par savu reputāciju vai kādu citu iemeslu dēļ, nu, tomēr ievēro noteiktus principus, varbūt ar dažādām sekmēm, bet privāto mežu īpašnieku motivācija ir arī noteikti pelnīta, un tad viss ir atkarīgs no tā, ar kādu apziņu šis īpašnieks izturas pret mežu. Mums ir tieši tā pati pieeja, kā tu pieminēji jūsu ģimeni, bet nu jā, vienmēr ir diskusija un tāda iekšēja cīņa arī ģimenē, katreiz, kad ir izgāsta kārtējā atkritumu krāva, tas, piemēram, notika pirms pāris nedēļām, ir ļoti skumi, un tad liekas, ka to vajadzētu pārtraukt, un tad vairs negribās, lai kāds iet un brauc, un liekas, ka varbūt vienkārši tas viss ir tiešām jānocērt, un tad, jo privātiem īpašniekam atšķirībā no uzņēmuma, es pieņem arī tā skaitā no Rīgas mežiem, tās sekas ir jārisina par saviem līdzekļiem. Nu, protams, arī uzņēmu gadījumā, bet es domāju, ka lielai daļai tas iespējams pat nav pieejams šie līdzekļi, lai cīnītos. Un tad tev pienāk no pašvaldības policijas sots par meža piesārņošanu. Bet es tagad gribētu Agnesi iesaistīt sarunu. Agnesi, tu esi tā kā laikam klusāka dabā gājēja, vismaz tavas meža meitas un vingrotāju uz subdēļiem, viņi tā bauda to dabu. Vai ir nācies arī kādā brīdī, ka jūs tā viegli ejat un katrs domājat savu domas ceļā, pēkšņi tev aizbrauc viens motocikls un pēc tam vēl pieci rindā. Un ko tu par to domā? Droši vien, lai mani uzreiz noliekot pie vieglā gala, es teiktu, ka jāatzīstās, es arī braucu ar motociklu mežā. Tā kā uzreiz šis vieglais gals tiek mazliet nomēlēt. Es zināju, piedo. Bet, elektrisko taču, vai ne? Jā, noteikti. Jā, bet man ir līdzīgi, kā Mārtiņams braucu citu iemeslu dēļ vadīt mežā ar motociklu, tas ir man izspriece vai mana baudīšana, mana aizbēgšana, mana meditācija, bet tur jau izstāstīja Mārtiņš, es pastāstīšu par iešanu dabā. Man sāp vairākas lietas ejot dabā, un tas ir ne tikai izsirstīja meži, par ko tiešām katru reizi aizbraucot. Īpaši sāpīga tēma ir Baldonas puse. Te nav par Rīgas meža apsaimniekošanu, bet es tur gadiem esmu gājis pārgājienos, un katru reizi aizbraucot, viņi kļūst arvien tukšāki, plikāki, un tā meža strāda man šķiet ir ļoti sāpīga. Viņi ir
Viņa ir diezgan brutāla, un tajā ziņā man šķiet arī gribas teikt, ka tas tāds meža vandālisms vien ir, jo mēs atstājam nevis sakārtotu vidi, lai tur turpinātu kaut kas augt un dzīvot, bet tādu ļoti sāpīgu un skumju noskaņu. Tajā pašā laikā mūsu mežā dabā gājēji. Es nezinu, vai es piekritīšu, ka visiem ir jāiet mežā, jo, manuprāt, ir cilvēki, kuriem nevajag iet mežā, jo viņi nemāk tur iet, viņi nemāk uzvesties. Un pandēmijas laiks mums parādīja, ka cilvēki bēga ārā no mājām, lai viņi varētu atrasties mežā un gāja kurš un katrs, dedzināja ugunskurus, kur nu vien izdomāja, tāpēc, ka mums trūkst tādas izglītības, vispār sabiedrības izglītības, un gan meži, gan par ilgspēju runājāt, gan par meža apsainokātājiem, gan arī par mums cilvēkiem, kas tie ir dabā. Manuprāt, viens, ko mēs varam darīt, ir tiešām izglītot cilvēkus. Un bez izglītošanas un tādas saprindas veidošanas nekas jau nemainīsies. Jo, ja mēs katrs stāvēsim savā pusē un teiksim, ka nē, es gribu iet mežā bez maksas, un es tieši un dedzināšu tos ugunskurs, kur man vien gribēsies, vai atstāšu alus bunģas zem purva laipas un mēķis purva lēpas galā, tad nu, dzīvē nekas nemainīsies. Un tā daba pie šī brīža noslodzes, viņa saskums vēl vairāk. Un tāda ilgspēja vispār nebūs iespējama. Mežā izgāztie atkritumi, bet tās ir lielas un mazas lietas reizē. Bet ja mēs katrs nedarīsim tādu mazo lietu, mēs pie tām lielāku apsaucēju arī nenokļūsim. Jā. Jā, un tagad pienācis laiks, jā, Mārtiņ, es tev došu vārdu, bet pienācis laiks trešiem jautājumam. Mēs gribam zināt, vai ir jāmaksā par teritorijas meža purvs ūdens telpnē un citu izmantošanu, rīkojot aktīvās atpūtas pasākumus. Arī divi atbilšu varianti, jā vai nē? Mārtiņ, lūdzu. Es ne par šo, es gribēju tikai Agncei piebalsot par to izglītošanu, kad, manuprāt, tādām organizācijām kā jūs, kā valsts meži, vajadzētu ļoti cītīgi ar šo izglītošanas pasākumu, varbūt daudz cītīgāk nodarboties. Kādreiz bija, piemēram, akcija par cūkmeni. Nu, es domāju, ka daudzi atcerās pamanīšu akciju. Vai kādas citas akcijas ir nu, redzētas tādas, kas būtu efektīvas, ka cilvēkiem tiešām mācītu, kā tur mežā darīt, kā uzvesties. Un arī pateiktu, ka ja to darīs, tad viņš jau praktiski ir pārkāpis likumu. Nu, tas būtu tas, ko es ieteiktu noteikti darīt jums no mežiem. Es pandēmijas laikā rakstīju raktu Zaļajai avīzē par to, kā vispār mēs varam cīnīties ar šo te atkritumu lielo un arī cilvēku nemācēšanu iet dabā. Varbūt ir tiešām skolās vides izglītības, jo viss jau sākās bērnībā, viss daudz, kas jau tiek ielikts ģimenēs. Ja mēs ģimenē mācītu bērniem, kā iet un kā uzvesties dabā un kā tiešām respektēt to, kas mums ir un novērtēt, varbūt kaut kas mainītos. Jo nu, mēs zinām, ka bieži vien vecākos cilvēkus ir visgrūtāk pārliecināt par kaut kādām pārmaiņām, tad ielikt bērnībā tādas sajūtas un zināšanas par to, kā vajadzētu, būtu varbūt viens no variantiem. Jā, es tieši gribēju teikt, ka mūsu novērojumi, tā kā mums ir arī ūdens tilpne mūsu īpašumā, mēs esam tieši novērojuši, ka gados vecāki cilvēki daudz atbildīgāk izturās. Es, protams, atkal negribētu cilvēkus salikt kaut kādās kastītēs un piešķirt viņiem kaut kādas vienas pazīmes, bet man ir jāsaka milzīgs paldies pāris makšķerniekiem, kas regulāri brauc makšķerēt, nomaina atkritumu maisus, aizved līdzi piepildītos atkritumu maisus un vienlaicīgi ir ļoti daudz jaunu cilvēku, kas jau ir piedzīvojuši droši vien arī izglītības sistēmā un noteikti arī ir labi informēti vispār par atkritumu tvertņu pieejamību, bet nu, diemžēl, jā, tās faktiskās rīcības liecina, ka vēl ir ļoti tāls ceļš.
ceļš ejam. Mēs no ekosistēma pakalpojumiem nonākam tikai atkritumos visu laiku. Anita, cik kā mums iet ar tiem atkritumiem vispār? Tas ir tas, ko es tikko gribēju teikt, ka tiešām mēs gribējām runāt par skaistām cēlām lietām un nonācām atkritumos. Nu, tā dažreiz ir, ka saka, ka visi labi nodomi ved uz elli. Mums neiet viegli. Mūsu uzņēmums gadā šim pasākumam tērē 300 tūkstoši eiro apmēram. Tātad tās ir tās izmaksas, kas sastāda to atkritumu apjomu, ko mēs izvedam no mežiem ārā, kas nav, un tas ir katru gadu, tātad tas nav tā, ka tas ir vienreizēji. Nav jūsu darbinieku laiks, kas tiek veltīts tam, lai to savā. Jā, tur nav ierēķināts mūsu izmaksas, kas ir saistīts ar traktoru tehnikas kādām iegādēm un mūsu darbiniekiem nekādā gadījumā, bet es pat nezinu, vai stāsts ir atkrituma tvertnēs, vai atkrituma ir kaut kādā cilvēku uztverē, jo es atklāt sakot cūkmeni atlaist no darba, jo viņš tik daudz gadus ir strādājis un rezultāti nav. Tāpēc viņi jau nenoalgoja tālāk. Par maz maksāja. Par maz acīm redzot maksāja. Nē, par nu, īsu laiku varbūt. Nu, manuprāt, cūkmenis ir kaut kāds 10 vai 11 gadus, vai ne? Nu, diezgan sens viņš ir. Man liekas, ka mūsu paudze cūkmeni noteikti zina. Un tad ir jautājums tajā, kāpēc tā notiek, jo katrā ziņā cūkmens ir darījis milzu darbu, lai cilvēku sabiedrību izglītot, un arī mēs esam to darījuši, un arī pašvaldības ir darījuši, tātad mēs savās 11 apkārtējās pašvaldībās esam tikušies ar visiem pašvaldību vadītājiem un runājuši par to, kādā veidā mēs nodrošinām, nu kā ekosistēmu pakalpojumu, kad izvēja atkritumu tādus poligonus vai atkritumu savākšanu. Un praktiski visas pašvaldības apliecina, ka visās šajās pašvaldībās iedzīvotiem ir iespēja gan šķirotus atkritumus, gan jebkādus citus atkritumus nodot pat bez maksas, bet cilvēki to neizmanto. Un kas ir interesantākais, ka nu Ropežu pašvaldība, piemēram, saka, tie nav mūsējie, kas metais ir Ropežu mežos, tie ir rīdznieki. Salaspilī pašvaldības vadītājs saka, tie nav salaspilieši, tie ir kaut kādi rīdznieki, kas brauc. Aizbraucam uz Ogru, Ogra saka, tie nav ogrēnieši, tie ir rīdznieki, kas brauc izmetos atkritumus. Tātad tas ir stāsts par to, ka tas ir kāds mistiskais cilvēks, jo visas pašvaldības ir nodrošinājušas šo iespēju šķirot atkritumus un nodot droši, un tāpat laikā viņu nevienā pašvaldībā tādu netīrīgu cilvēku nav, bet kaut kur viņi rodas mūsu mežos. Jā, es gribēju teikt, ka būtu žēl, ja mēs pie šajā sarunā paliktu tikai pie atkritumiem, jo jebkurā dabas sarunā mēs nonākam vienmēr pie atkritumiem, runājot par ekosistēmām, tad ir vēl ļoti daudz lietas, kā dabas aizsardzība, ekosistēma, citi pakalpojumi, tāpat dabiskās pļavas, dabiskie meži, gan pilsētā, gan ārpus pilsētas, būtu jauki, ja mēs jo atkritumi, jā, tā ir liela problēma, bet ja mēs tu pavadīsim sarunu, tad tā būs visa pārējā saruna, tāpat kā visas citas sarunas, kas noteikti par dabas tēmu. Agnese, tu esi arī ceļojis citās zemēs, un tu arī zini, vai ir jāmaksā par teritoriju izmantošanu mežu purva ūdens tiltu, ne? Jā, es esmu ceļojis diezgan daudz, esmu dzīvojis arī ārpus Latvijas, gan Jaunzēlēndē, gan Alpos, gan Āzijā un viskaut kur. Un es esmu gan maksājusi, gan arī nemaksājusi. Skandināvija mums ir lielisks piemērs, kā viņi dabu atstāja kā brīvu pieju. Es tiešām nezināju, ka viņi ievēš pagaidām varbūt mototakās vai vēl kaut ko, bet tādu dabā gājējam ir brīvība. Jaunzēlandē ir brīvība, bet ir kaut kādas vietas, kā piemēram ir kempinga, kā nature conversation, tādāds tā kā dabas aizsardzības zonas, bet kur viņi izveido arī speciālas kempinga vietas, un tur ir nevis tāda konkrēta noteikta maksa, bet ir ziedojumi, sākot no kaut kādas konkrētas vērtības, tur ir kastīte, mēs ziedojam, mēs nonakšņojam, ir pieejami dažādi pakalpojumi kā malka, kā vieta, kur uzkurt ugunskur, un tas mazina to veidu, ka mums ir nelegālas vietas, nacionālos parkos, kur nevajadzētu neko tādu darīt, ir atpūtas vietas, un nav neviens brīvā veidā neiet un nezāģē, īpaši nezinot vēl dabāk, ko vajag zāģēt, lai iekurt uguni, jo tā ir vesela izglītības sistēma. Jā, tas ir atkarīgs, kur tajā pašā Slovenijā, jā, tur ir nodevas par kaut kādu dabas taku vai nacionālā parka izmantošanu. Jaunzēlandē arī vairākās vietās, kur ir konkrētiem pakalpojumiem konkrētas vērtības. Tas ir ļoti dažādi, un manuprāt, tas ir atkarīgs, cik sensitīva ir tā vieta no dabas aizsardzības vērtības.
Agnes, kā tu domā, vai Latvijā uzņēmējiem būtu interesi nodarboties ar šādu pakalpojumu sniegšanu, kā tu tikko stāstīji, tātad mūsu teritorijā, mēs tātad iznomātu šo savu teritoriju tādām patīkamām aktivitātēm kādam uzņēmējam, bet viņš tad uzņemtos to rūpu, nodrošinātu tur gan ugunskuru vietu, gan malku un tādā veidā pieskatītu un arī nu, katrā ziņā kaut kādu samaksu saņemtu no tiem apmeklētājiem, vai Latvijā uzņēmēji tam būtu gatavi? Man jāpiekrīt Dacē, ka mēs Latvijā ļoti daudz kam vēl neesam gatavi. Ir kaut kāda virziena, uz kuriem mēs ejam vai kur vajadzētu iet. Es pati, organizējot pasākumus dabā, ļoti bieži plānojot maršrutus, eju un tiešām runāju ar meža īpašniekiem, gan ar privātu īpašniekiem, gan ar... Jā, pārsvarā tas ir tāda forša sadarbība ar privāto meža īpašniekiem. Ja mums, man ir izplānots maršruts, eju pie ciemos un stāstu, ka es vēlētos vai nu pie viņiem palikt, jo tur ir iekvopta vieta, mums nav nekas jāveido no jauna. Mēs vienojamies vai par maksu vai kaut kādu veidu sadarbību. Un manuprāt, tas ir fantastisks veids, kā mēs vispār varētu tā līdzdarboties gan dabā gājēji, gan meža īpašnieki. Jo tas mūs noved pie daudz tiešām manā praksē fantastiskas lietas, pie kādas noved. Mums ir beigās ekskursija kādā vietā, mums ir no īpašnieku uztaisīta zupa un sarunas vakara garumā par to, kā ir vispār dzīvot kaut kur varbūt tālāk no Rīgas. Manuprāt, tā ir tiešām fantastiska lieta, ko izmanto tāda savstarpēja sadarbība. Nu, lūk, skaists piemērs. Bet, Agnes, viens jautājums. Cik maksā pastaiga ar tevi, piemēram, vienu dienu? Es nezinu. Viss ir atkarīgs, kā mans uzņēmums ietāmē. Nu, piemēram, nu, 5 stundas, 15 km maršruts pa skaistu mežu, tur purviņš, tur varbūt arī izbrauciens ar supu. Cik tas maksā? Ja es runāju kā no savu uzņēmumu, mēs nedarbojamies ar tādu pārgājienu organizēšanu, mēs darbojamies ar komandas sadarbības veidošanu. Tas, ko mēs tirgojam, ir nevis pārgājiens, bet tas, ko mēs ar tiem cilvēkiem daram dabā. Mēs esam izglītoti, mēs esam apmācīti, mēs strādājam ar cilvēkiem dabā, izmantojot dabas ekosistēmu pakalpojumu, kas ir šie kultūras pakalpojumi. Cēnu neviens nesaka, Mārtiņ, tu varbūt zini cēnu. Nē, par cenu arī vēl neko neteikšu, bet arī motociklistiem, tiem, kam gribas patrakot pa meža enduro takām, arī tur es pieļauju domu, ka jūs šīs divas esošās vai vēl kādas taks vai poligons ja veidot, arī tur noteikti, manuprāt, jums jāmeklē kaut kāda privātā publiskā partnerība un atradīsies, kas gribēs tur saimniekot, es pieļauju domu. Un arī par maksu tādu pakalpojumu, es domāju, ka cilvēki noteikti gribēs arī pirkt. Jā, un Agnes, vēl viens jautājums tev, vai kā tev šķiet, vai tie cilvēki, kas tagad grib, ka viņus izved pa dabas takām, vai, nu, viņam tāds kopīgs maršruts, ko tu teici, tur uzņēmēs uztaisa zupu uzvāri, ir tās patīkamās sarunas, vai šo latviešu cilvēku kļūs vairāk, vai, nu, man liekas, ka vairāk, bet es gribu apstiprinājumu no tevis. Es domāju, ka cilvēki kļūst vairāk, bet vai cilvēki ir gatavi maksāt? Visbiežāk nē, jo parasti nāk jautājumi, kāpēc mums jāmaksā. Mēs vienkārši iziesim dabā nereiķinoties, ka tas ir plānošanas laiks, tas ir transports, tā ir ideja, tās ir nostrādātās stundas un vispārējais. Un man ir pasākumi, kurus es pati rīkoju vienkārši tāpēc, ka man patīk idejas. Un man parasti tie pasākumi ir mīnusā, tāpēc, ka es to daru tādā savā iniciatīvā. Un man patīk iet dabā un es gribu mācīt cilvēkiem un iedot kaut kādu pieredzi ļoti interesantu. Bet lūk, es klausoties, ko Agnes saka, to, ko tu teici par to, ka cilvēki nevienmēr ir gatavi maksāt, es taču iziešu vienkārši dabā, bet tad, kad mēs iznomājam kādu telpu, kādu konferenču zāli vai ne, kur mēs vienkārši atsēdēsim vai sēdēsim vai arī būs darbs grupās ar diezgan intensīvu darbu, mēs maksājam par to telpu vai ne? Par to telpas nomu, un tad ir jautājums, vai dabas telpa nav telpa? Noteikti. Pilnīgi noteikti. Ne? Es domāju, tas arī atkarīgs par visām maksām. Tur ir jāskatās ļoti, viens ir individuālā līmenī, otrs ir tiešām mums kā pelnot no ekosistēma pakalpojumiem. Tad jāskatās, kā mēs te varam vai pielīdzināt, vai ko mēs varam samaksāt, tā jau ir instruments, lieta, ko mēs lietojam, vai tāda vērtība, ko mēs iekļāvam savos pakalpojumos. Un,
Manuprāt, tas ir tikai normāli. Man strādājot un man izmantojot šos pakalpojumus, lai gūtu peļņu, es kaut kādā veidā samaksāju, tāpēc es arī eju un skaņoju lietas vai meklēju šos īpašniekus, kur mēs varam veidot šo kopējo sadarbību. Tā, mūsu balsojums gan par auto, moto taku lietošanu, gan arī par teritoriju lietošanu ir vairāk tā kā noslēdzas biznesa pusē. Tātad mēs esam gatavi, sabiedrība, arī jūs balsotāji esat gatavi par to maksāt. Kā jūs domājat, cik tātad, jautājums arī auditorijai, jautājums arī jums, kā jūs domājat, cik ilgs laiks paies, ka tiešām būs tā, ka mūsu sabiedrība par to maksās gads, divi, pieci, kas vēl vajadzīgs, kas vēl klāt, mums ir atlikušas 6 minūtes, es tā domāju, kā ilgu tas... laiku izvērsties jūs nevar. Jā, jā, es pavisam īsi, es domāju, man pirmā doma, kas man ienāca prātā, ka tas ir ļoti atkarīgs un saistīts ar to, par ko Mārtiņš sāka runāt par mežu izciršanu tajā brīdī, kad nu es ceru, ka mēs līdz tam nonāksim, bet ka šo dabisko mežu būs palicis pavisam maz, visticamāk, tas būs noteikti. Vai mums līdz tam ir jānonāk? Jautājums, vai mēs jau tagad neesam tur nonākuši? Nē, nu ir jau vēl daudz foršu vietu mežos, bet ir arī pa brīdi mēs redzam to, kas ir sapostīts. Aizvakar magnētā skrienot tai pašā pieminētajā Baldonas pusē, nu tur skriešana, par skriešanu to noscīt varētu saukt tur, kur jāskrien cauri nogāstam mežam ieaudzētam atpakaļ. Tāda brikšņa, ka tur nevis ne tā, ka negribās varbūt iet, bet tur nemaz nevar paiet. Var apskriet apkārt. Nu jā, bet tad jā. Bet jā, jautājums bija par to sabiedrības gatavību. Par sabiedrības gatavību maksāt, es domāju, tas būs ļoti tāds iteratīvs pasākums. Ir jāsāk no viena gala un sabiedrību pieradināt. Un sabiedrību vajag pieradināt gan pie tā, ka tāda pakalpojuma sāk pamazām parādīties. Un tad tādā veidā arī to vajadzētu testēt visticamāk. Bet manas pieminētā izglītošana būtu tā otra puse, kas būtu. Nu, Cūkmeni pieminējām, es saku, Cūkmenis bija 15 vai 20 gadus atpakaļ, viņš beidzās. Tik spilgta akcija neviena nav bijusi pa šo laiku. Lampā ir cūkmens. Nu, es teiktu, būtu nepārtraukti jābūt šeit arī dzen cilvēku audzināšanai un stāstīšanai. Un tad jau arī pie tā savu šo prizmu nonākt, ka nu, tā gluži nevajag iet un nevajag darīt, bet to pašu varbūt dabūt tur, kad jūs kaut ko mazliet samaksājat pie kādu, kurš tādu foršu pakalpojumu sniedz. Agnes? Es joprojām vēlos uzsvērt, ka tā ir tāda sabiedrības izglītošana. Ja mēs vienkārši pateiksim, ka mums būs jāmaksā, mums būs ļoti daudz cilvēku, kas nostāsies pret, jo, ja netiks dots skaidrojums, netiks mācīts un netiks pamatots, kāpēc mums būtu jāmaksā. Un pie šīs noslodzes, kas notiek mums ar dabu, mēs esam ļoti daudz. Un mūsu daba paliek mazāk, īpaši dabiskā daba, dabiskie meži, dabiskās pļavas. Anita, un ko tad Rīgas meži pēc šīs diskusijas? Mēs esam gatavi jauniem ekosistēmu pakalpojumiem? Nu, pirmkārt, mēs esam vieni no retajiem, kas lampā trešo gadu runā par ekosistēmu pakalpojumiem, jo priekš mums pašiem tā tēma bija diezgan jauna, daudz šķautņaina, un mums likās ļoti svarīgi par to sākt runāt un sākt izglītot cilvēkus, jo mums pašiem iekšienē bieži vien ir jautājums, tas pats jautājums, kas ir ekosistēmu pakalpojumi, un vai tie ir tikai nu, tie mums uz acu priekšā redzamie, vai tie ir arī kaut kur dziļāk varbūt paslēpušies. Rīgas meži ir gatavi jauniem ekosistēmu pakalpojumiem, tieši tāpēc jau mēs šeit esam un par šo arī lampā runājam. Bet mums bija diezgan grūti saņemties šogad uzdot to jautājumu, vai par to var sākt saņemt naudu. Un līdz ar to, jā, vai to var pārdot, vai svaigu gaisu var pārdot. Un es domāju, ka ņemot ar to, ka mēs šeit 3 gadus par to jau runājam, un tagad tikai saņēmām mēs uzdot šo jautājumu, nu tad vismaz reiz 3 gadi vēl ir vajadzīgs, lai... 3x3 tātad, kamēr sabiedrība sapratīs tās svaigā gaisa pievienoto vērtību un kāpēc par to būtu jāmaksā. Un, protams, ka tas ir saistīts arī ar sabiedrības labklājību un citiem visiem izaicinājumiem, kas sabiedrībā ir. Un tāpēc liekas, vēl man par kaut ko jāmaksā, es jau tā nemitīgi maksāju. Es novēlu mums visiem kļūt bagātiem, tiešām bagātiem, gan garīgi, gan arī savā
materiālajā vērtībā, jo bagāti cilvēki spēj saprast to pievienoto vērtību un galvenokārt jau tajā brīdī, kad mēs esam garīgi bagāti. Bet, lai mēs kļūtu garīgi bagāti, ir jābūt arī materiālām lietām. Tā kā tas viss ir savā starpā saistīts, un tajā brīdī, kad mūsu sabiedrība nebūs tik izmisusi, tad iespējams arī spēs novērtēt tās lietas, kas mums ir apkārt. Paldies, un tātad jūs sapratāt, arī nākamgad mēs būsim šeit pat, un arī nākamgad mēs jums atkal piedāvāsim savu izsolīti, būs sagatavoti jauni pakalpojumi uzņēmējiem, privātajiem. Nu, es saku paldies diviem motobraucējiem, Agnesei un Mārtiņiem, un diviem meža īpašniekiem, Agnesei un Anitei. Paldies par diskusiju. Jā, un dacējumu.